Nē. Un šī delikatese sastāvā ir cīsiņš, īpašā maizīte, ja? Kā arī kečups un sineps, un vēl hotdogā le fromage vēl ir arī ar sieru. Bet šis ir, tā teikt, klasiskais Alsjau pamatiedzīvotāja ēdiens. Tas radies visu dienu. Es jums nodemonstrēšu, kā pagatavot. Tātad, kas mums nepieciešams priekš Alsjau nacionālā ēdiena? Tas ir vienkārši, bet ar niansēm. Proti, kaut viena epizode noiet greizi, viss ēdiens ir neizdevies. Tātad, pirmkārt, ko mēs esam jau paveikuši, vajag uzvārīt cīsiņus. Ja? Viņi jau principā jau ir gatavi arī nevārīt, bet pamērcēšana karstā ūdenī dod viņiem to pirmkārt jau smaržu un otrkārt siltumiņu. Ja? Tad, lūk, atveram maizīti, viņi jau ir atgriezta jau rūpnieciski, jau sagatavot. Un tagad uzmanīgi ievietojam tesiņu. Tā, lai aptuveni abi gali ir vienādā attālumā redzēt no ārpus maizītes. Un tad šoreiz taisīsim du fromage. Tātad no sākuma nedaudz kečupa. Te var ļauties tādai improvizācijai nelielai, ja? Es domāju, ar proporcijām un garšas intensitāti. Lūk, šīs sinepes Stark. Arī autentisks. Jā. Un pēdējā, tā teikt, sastāvdaļa priekš ideālā hotdoga ir siešs. Kas gan būtu labāks par šo? Också. Ta rätt boll här nu grabbar, här måste man läsa på lite innan. Venga Antonino! Det är ingen som fina på först in i den här klungan då, man klarar det kanske i alla fall. Ja, många duktiga löpare på väg in här nu. Det är David Schneider här då för sitt Veikalade Veikot som har ett ganska bra lag här faktiskt och får en helt okej start nu. Nu alltså. Veikot, Veikalade Veikot, äntligen nu i lång 2. Så kommer fler här då. Tisaren, Hellas, från Århus. Vaja Konserre med andra laget. Gävle OK. Och en University som möter Landsorten, Hälsingland Solestajar. Nordväst, Jämtbolov 2, Lillomarka, Kalavarambe, Kiribin på lag. Oran Tjörnov, Helsingborg, Torun Solestajar, Sundsvall, Inre Östfold. OK Ravinen med Martin Lindskog. Och sen så efter honom Pontus Hamstad, genom kastar med Åre.
No! Vajag smieklīgi īstenībā. Tikko skrienām. Nu, kā kaldiem, vesti to NL2 komandas. Nu, pat labi. Skrienām. Jūtu, nē, kaut kur galīgi nav, bet nu kā es skrienas, labi, liešu pakaļ. Tur līku un atkal paņēmu vārdu. Tas pirmo reizi. Atkal beigās kāds. Tāpēc punkts pirms beigām elementārs punkts no takas jāieiet uz akmeni, viss elementārs. Kopā visi kaut kur par taisnu neņem taku. Protams, visi aizskrien. Pilnīgi visi vienkārši. 30 punkti vienkārši. Es arī. Kas ir stūpits un lejā, viss redzēs. Tu var redzēt ļavu, un tur jāskrien. Nebūtu uzvērts, nebūtu labs. Orkar ju hänga med. Vi vet ju faktiskt inte vad som hände med Gemok, för Gemok har ju fått upp farten igen i alla fall och är på väg, om man uttrycker det så. Han ligger tillsammans med Okolini och det blir spännande att se där vad som kan hända bakom om det kommer att samlas ihop ännu fler lag där. Annars ligger lite strölag känns det som på långa natten och tuggar. Men tätklungan är ju helt tydlig och de går ju fantastiskt bra också. Det är ju väldigt tufft att plocka någon tid på de här första lagen känns det som. Får vi ihop de här två klungorna så blir det en 16-17 man där, om alla är med fortsättning. Så det kan bli... Kā? Gāja. 3 pirmos punktus paņēmu labi. Skärskåda klungan lite grann där. Es tad es nesīko, es domāju vairāk. Faktiski uz katru otro punktu atstāja laiku. Ja, om man kollar fram klungan. No. Nāc. Sträckning kvar att göra det bättre på. Om man vill det. Här kommer även Tullinge som överraskar så här långt. Väldigt bra sprunget av Tullinge. 53 i fjol alltså. Och väl in här nu som 24. Gör en riktigt bra stafett. Där kommer också Leksands OK. Med Kalle Dahlin här också. Kämpar sig in på en 25:e plats. Vi ser där att Halden har stämplat den här kontrollen ute vid 5:an. Kalle var rastig. Är på väg dit fram, men svansen är 1 minut och vi uppskattar det till avståndet 3 minuter. 1 minut. Garās nakts cīnītājs ir pieviecis 18 km garu. Punktu 5 minūšu kļūdu. Uz otro? Uz otro diezgan optimāli. Jūgal noķēra. Tad viss apškurē. Nokrit no kalna, galīgi vispār neko nerūpīja. Tad baigi labs ceļa variants. Vienīgais aizskrēja, tad visiem priekšā, bet beigās tāds bars man noķēra. Es skrēju visiem pa priekšu un viss punkts lasīja. Visur, kur es gāju pa priekšu, viss noķēra. 27 alltså in efter 5 sträckor på den lilla kaven. Det är fortfarande på väg in.